Jā, nav viegls laiks šobrīd. Signāla un telegrāma man raksta vairāki karavīri, un arī viņi ir jau davesti līdz tādam punktam, ka viņi pilnīgi ar mieru iekšējos dokumentus nopludināt un tā tālāk. Jūs saprotiet, tas ir cilvēks, kas ir tie cilvēki, kas ir devuši zvērestu. Viņi ir tik sašķelti šobrīd ar armijā dēļ šīs te politikas. Principā Pabriks ir uzspieda savu politiku ģenerāla leitnantam, tas ir izdevis pavēlu uz visu armiju. Es nezinu, vai viņš atbalsta to pavēlu, jā, es runāju par ģenerāla leitnantu. Bet jebkurā gadījumā tā zivs sāk pūt no galvas, un Pabrikam ir jāatbild, un Kariņam ir jāatbild par to, kas šobrīd notiek NBS Nacionālajos bruņotajos spēkos. Un kas notiek, es jums nolasīšu, gribat zināt? Klausieties, pasakiet, ka šī nav piespiedu vakcinācija, klausieties. Pavēles par vakcināciju pret COVID-19 neizpildes gadījumā. Karavīrs saucams pie disciplināra atbildības. Kamēr karavīrs nav izpildījis vakcinācijas prasības, viņam netiek maksāts motivējošās piemaksas, komats, naudas balvas un netiek citādi atbalvots. Netiek piešķirtas papildus brīvdienas. Ja, un tālāk arī aprakstīts, kas jādara tiem, kas atsakās vakcinēties. Viņam aiziet viens disciplinārs sods, pēc tam jau bargāks disciplinārs sods, līdz pat atvaļināšanai no profesionālā militārā dienesta. Mīļie cilvēki, ir jāsaprot, šobrīd notiek sabiedrības šķelšana, ir sabiedrības daļa, kuru domā, ka vakcinācija vienīgais veids un uzspiež savu veidu. Nu tad ejiet savakcinēties un taisiet atsevišķi savas tur vietas, kurās strādā, piemēram, tikai savakcinētie. Kāpēc man savā devis studijā ir jāvakcinējas? Ja es gribu, es varu uz durvīm uzlikt lielu plakātu, ka šeit var ienākt arī nevakcinētie. Ja? Vakcinētie, protams, laipni lūdzu, es jums nepārmetīšu, ka esat vakcinējušies, kaut gan pats esmu pret to. Bet es jums nepārmetīšu, tā ir jūsu izvēle, jūs noticējāt tām zinātnes informācijai, kas tiek šobrīd pasniegta masu medijos. Visu labu, vakcinēties visu kārtībā, bet neuzspiediet man tās sasodītās vakcīnas. Ja? Es gribu strādāt ar cilvēkiem, es varu brīdināt, ka es esmu nevakcinējies, esmu pārslimojis, man ir antivīles, varbūt es esmu pat drošāks nekā vakcinētie. Par to nav pētījumi ļoti labu. Un šobrīd tas, kas notiek, šis piemērs ar armiju, un viņš ļoti labi atspoguļo arī kopējo to piemēru sabiedrībā, kā mūs šķeļ valdība latviešus divās grupās. Jā, es gribu pateikt vēl par to, man prasa šie NBS karavīri, kā cīnīties pret to. Daži saka, es nevakcinēšos vēl kaut ko, bet zinat, nu, kad sistēma pilnībā ir nostājusies pret jums, es jums nepārmetīšu, ka jūs aizgājāt un novakcinējāties. Bet paturiet ilgi savos prātos un sirdīs to, kas to izdarīja un kāpēc. Ja? Atcerieties to, ka nevajag piedot šādas lietas. Viens ir, kā par to cīnīties, ir vēlēšanās, bet otrs ir jau reālāks variants šobrīd, kad, lai saglabātu darbu, jūs varat savakcinēties. Bet paralēli tam, es aicinu visus NBS karavīrus, kas nevēlas vakcinēties, sazināties ar mani. Es varu saorganizēt, teiksim, kaut kādu juridisko atbalstu. Es saprotu, ka jūs negribat, lai es anonīmi arī atstāšu to. Es nevienu nenodošu, ka kurš es sazināju. Sazināties te pašā signāla, kurā jūs man rakstat parasti. Kaut gan es priekšroku dodu telegramam. Ja? Atcerieties to, ka signāli ir mūsu drošības struktūra ieteiktais saziņas kanāls. Un es neusticos absolūti nekam, kas tādā veidā tiek ieteikts. Ja? Jebkurā gadījumā, tur ir tomēr arī ļoti augsta drošība tajā signālā, tāpēc no abos telegramā signālā, tur es esmu pētījis diezgan, un arī tie drošībnieki, ar kuriem es esmu runājis, saka, ka tās sistēmas abas ir ļoti drošas. Tā kā tā, es piedāvāju, ja mēs apvienojam spēkus un visi tie karavīri, kas tagad vēlas cīnīties par šo jautājumu caur tiesu,
Ja jūs sākat, teiksim, virzīt to visu uz tiesu, es varu tā kā apvienot tādus cilvēkus. Katrs, nezinu, tur ziedo 50 eiro vai ko, un es to naudu novirzu tālāk advokātam. Vienkārši viens pret vienu, sev nekādas tur komisijas neņem. Un advokāts jau pat tiešo var konsultēt vai nu katru atsevišķi, vai nu sagatavot kopēju dokumentu kvalitatīvu, ar kuru paskaidrojumu, jā, instrukcijas, kā vajadzētu vērsties pret šiem te disciplināru sodiem, kā vajadzētu cīnīties par savām tiesībām. Ir tāds variants, ja kādam tas interesē, rakstiet, iespējams, ka es piešķiršu kādu, kam ļoti uzticos no savas komandas, kurš strādās ar to informāciju, bet sākotnēji, principā, rakstiet man personīgi, jā. Nerakstiet arī varbūt tās uz bērnis, jo tur tomēr daudz administrātoru lasa. Ja jūs gribat tādu rītīgi konfidenciālu informāciju man iedot, tad rakstiet man signālā vai telegramā. Tas būs variants, kā mēs varētu iedot pretī, bet pazaudēt darbu dēļ tā visa arī ir ļoti, ļoti nepareizi. Būtu labi, ja būtu juridiski labi sagatavota kaut kāda atbilde, kuru varētu šie te cilvēki, kas nevēlas tagad vakcinēties, iesniegt. Un viens no pamata argumentiem, kāpēc šī NBS vakcinācija ir pretlikumīga, ir tas, ka Eiropas Savienība, Eiropa parlaments diezgan skaidri ir nodefinējis, ka vakcinācija jābūt brīvprātīgai, šī vairs nav brīvprātīga vakcinācija. Ja, ko es stāstīju par šīm te disciplināru lietām līdz pat atvaļināšanas no profesionālā militārā dienesta. Tas bija īsumā viss, paldies, ka skatījāties, sekojiet man, jā, es gribu pateikt to, ka mums ir tagad biedrība jau nodibināta stiprai varenai Latvijai, piesakojieties biedrībai, ja, jo šo video es arī nopublicēšu biedrības mājaslapām. Šī biedrība vēlāk pārtaps par partiju, un es vēlos, lai pēc iespējas vairāk cilvēki pievienojas un cīnās par savām tiesībām. Tās ir mūsu tiesības šodien, tās ir mūsu tiesības nākotnē. Šobrīd notiek liels izmaiņas Latvijā un pasaulē. Ja paši necīnīsimies par savām tiesībām, neviens par viņām necīnīsies. Tas, kas tur pašlaik valdībā ir, tie ir nodevēji, kur ir polarizējušies vienā aplokā. Un viņi neredz sabiedrības daļu, kur vēlas dzīvot normālu dzīvi, neskatoties uz tiem riskiem, kas ir radušies papildus pateicoties koronavīrusam. Paldies!